Šodien ir īpaša svētdiena, lieldienu laikā. Tai vārds ir dziediet. Izdziediet visu, kas jūsos ir. Atrodiet visam melodiju, toni, skaņu, kā strautu, pa kuru traucas jūsos savijušais, sasnigušais, sablīvējušais. Tam visam ir jātop izdziedātam, un nekas nevar palikt neizdziedāts. Jo neizdziedātais jūsos pārvēršās akmeņos, kas smagi nospiež elpu un domas un jūtas un cerības. Es bieži esmu dzirdējis stāsts par to, ka kāds ir gribējis dziedāt, bet tas viņam nav ticis ļauts. Vai tas noticis kādā korī, vai mājās, vai ciemos, vai jebkur citur. Šo stāstus par to, ka kāds ir ticis apklusināts un apsaukts. Nedzied tik skaļi. Beidz dungot visu laiku. Kā tas izskatās un vēl vairāk, kā tas izklausās? Ko cilvēki teiks? Ko viņi padomās? Tāpēc cits vārds, kuru šai svētdienai varam dot, ir neapklustiet. Nekad neapklustiet izdziedāt to, kas jāizdzied. Ne tikai priecīgais, bet arī skumjais. Protiet dziedāt, neprotiet, tam nav nozīmes. Jo tam, kas cilvēkā iekšā, tam ir jātop izdziedāta mārā. Dziedāšana izkustina mūsu iekšējos sastingumus un sablīvējumus. Tā mazina nervozitāti, nemieru, kašķīgumu. Dziedot sirds atveras, un mēs spējam labāk uztvert to, ko patiesībā jūtam, un to dabūt laukā, caur dziesmu. Nevelt kopīgu dziedāšanu, arī īsu meditatīvu dziedājumu ritmiska atkārtošana mūs harmonizē, stiprina imunitāti, veicina laimes hormonus, paceļ garastāvoklu, mazē stresu un pat piebremzē novecošanos. Tāpēc izdziediet laukā visu un neapklustiet, un neļaujiet nevienam jūs apklusināt. Neapklustiet, kad jums ir priecīgi, bet visvairāk neļaujiet sev apklust un apklusināt jūs, kad jums ir bēdas. Dieva Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Amen. Mīlestības ķēniņ, mīlestības ķēniņ.
Šīs svētdienas psalms, ievada psalms šajā svētbrīdī, ir 98. Tajā mēs arī tagad ieklausīsimies. Ciediet kungam jaunu dziesmu, jo viņš ir darījis brīnumus. Tam guvusi uzvaru viņa labā roka un viņa svētais elkonis. Kungs ir pasludinājis, ka viņš atpestīs. Atklājis savu taisnību tautu acu priekšā. Viņš atcerējās savu žēlstību un uzticību Izraēla namam. Ieraudzīja tad visas zemes malas, ka mūsu Dievs atpestī. Uzgavilē kungam visa zeme. Sauciet un līksmojiet un dziediet slavu. Dziediet slavu kungam ar cītaru. Ar cītaru, ar spēļu skaņām, ar taurēm un ragu uzgavilējiet ķēniņa kunga priekšā. Lai krāts jūra un viss, kas tajā, zemes virsa un kas uz tās dzīvo, lai straumi sit plaukstas un kopā kalni gavilē kunga priekšā, jo viņš nāk tiesāt zemi. Viņš tiesās pasauli pēc taisnības un tautas pēc patiesības. Gods lai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Dievkalpojumā vienmēr ir tāds brīdis, kurā mēs patiesāk apzināmies, kas mēs esam, jo atklājam to, kas ir mūsu sirdīs, pastāstam Dievam, kas ar mums notiek. Un tas ir šis mirklis, grēksūdze. Mēs lūksim Dievu. Visspēcīgais Dievs, Žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man kauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās, un Tava mīļā dēva, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus, un dod man sava svētā gara pavīgu, ka varu atgriezties. Ja šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad apliecniet to sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet izsūdzējuši un paļāvušies uz mūsu kunga Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārdu kalps, sekodams Kristus pavēlē, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara. Vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, šajā brīdī, pirms mēs ieklausamies Tavos vārdos, mēs Tevi lūdzam pēc Tava svētā gara, ka Tavus vārdus ne tikai tajos klausāmies, bet arī tos sadzirdam. Tos uzņemam un topam Tavu vārdu skarti un pārvērsti. Uz Jēzu Kristu Tavu dēvu vienīgi paļaujamies un visu savu cerību liekam uz viņu. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Šajā svētdienā mēs ieklausīsimies divos evaņģēlija lasījumos. Un pirmais ir no Lūkas evaņģēlija 19. Nodaļas. Kad Jēzus tuvojās vietai, kur ceļš ved lejup no Olīvu kalna,
Viss mācekļu pulks, priecādamies skaļā balsī, sāka slavēt Dievu par visiem brīnumiem, ko bija redzējuši. Tie sauca, sveitīts ir ķēniņš, kas nāk kunga vārdā, miers debesīs un gods augstībā. Daži farizeji no pūļa viņam sacīja, skolotāji, apsauc savus mācekļus. Bet viņš atbildēja, es jums saku, ja viņi klusēs, tad akmeņi brēks. Un Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļā mēs lasam tā. Pirmajā nedēļas dienā, rīt agrumā, kad vēl bija tumsa, Marija Magdalēna nāca pie kapa un redzēja akmeni no kapa noveltu. Viņa stāvēja ārā kapa priekšā un raudāja. Raudādama viņa noliecās kapā un redzēja divus eņģeļus baltās drēbēs sēžam, kur Jēzus miesas bija guvējušas, vienu Galgalī un otru Kaigalī. Tie viņai sacīja, sieviete, kādēļ tu raudi? Āmen. Mēs Tev pateicamies, debesu Tēvs, par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Un tagad mēs visi kopā apliecināsim savu kristīgo ticību un sacīsim apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no Jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celvies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Yeah.
Lieldienu laiks ir priecīgs laiks. Par to dzied lieldienu dziesmās. Tas jūtams pavasarīgajā gaisā. Priecājieties, slavējiet, dziediet, pateicieties, tādas ir lieldienu laika lielās tēmas. Tomēr jūs neticēsiet, bet tas prieks, par ko dzied lieldienu dziesmas, mums daudziem ir pavisam vēl svešāds prieks. Šo prieku mēs vēl tā pa īstam nepazīstam. Jo tas ir tas prieks, kas rodas, ka tu lūkojies uz nodzīvotu dzīvi. Prieks un pateicība, kas rodas nevis no tā, ka dzīve bijusi ļoti priecīga un viegla, bet patiesa, īsta, ar visām krāsām, ar visām dziesmām, ar visām notīm, sākot no visaugstākajām un beidzot ar viszemākajām. Tas ir prieks, kas rodas pēc tam, kad ir iztaigāti visi ceļi, visas ielajas, kad izraudātas visas asaras un izsmējušies visi smiekli. Varbūt tas vispār ir kaut kas tāds, ko nemaz nevajag saukt šajā vārdā – prieks. Tas ir kaut kas cits, kā tikai kāds pozitīvs skatījums uz dzīvi, traulināšana pāri grūtībām un bēdas likšana zem akmeņa. Jo redziet, vai kādu bēdu tu viktu zem akmeņa, ja tā klusēs, ja to apklusinās, tad pats akmens sāks prēkt. Cits starpā viens pārpratums ar lieldienu prieku saistās ar Marijas Magdalēnas lieldienu rītu. Kā daudzi zina un nu, pat jau arī dzirdējāt, Marija vēl tumsā nāca pie kapa un redzēja akmeni no kapa novēltu, bet pašu kapu tukšu. Un viņa sāka raudāt un ielūkojās kapā un redzēja tur divus eņģeļus un tie viņai teica, sieviete, kādēļ tu raudi. Un Marija viņiem izstāstīja, ka Jēzus ir pazudis. Un tad viņa apgriezās un ieraudzīja kādu, kurš vēlāk izrādījās, ka ir Jēzus, un arī viņš Marijai jautāja, kādēļ tu raudi. Man šķiet, ka šos divreiz no vietas uzdotos jautājumus, kādēļ tu raudi. Mēs esam paraduši uztvert kā, nu, kā tādus pārmetumus. It kā eņģeļi un vēlāk arī Jēzus Marijai pārmestu, ka viņa raud. Nu, neraudu taču, viss taču būs labi. Kas tic, tas vairs neraud. Taču eņģeļi un Jēzus nesaka Marijai, lai viņa pārstāja raudāt. Vai ka viņa jau pietiekami raudājusi un tagad ir laiks pienācis priecāties. Viņi Mariju neapklusina. Tais notrādi. Eņģeļus jautā, kādēļ? Jēzus jautā, kādēļ? Kādēļ tu raudi, izstāsti, pastāsti, atver savu sirdi, atklāj to, kas tajā. Runā par to, kas tevi skumdina, biedē, nomāc. Pastāsti, kādēļ? Kādēļ tu raudi? Jāatzīst, maz ir mūsdienās tādu eņģeļu, kam tas patiesi interesē un kas ir gatavi to klausīties. Rakstniece Barbara Ehrenreicha runā par pozitīvās domāšanas tirānīju, par piespiedu optimismu, ar kuru palīdzību cenšamies tikt galā realitāti. Barbara raksta, ka tad, kad viņa saslima ar kādu smagu slimību, no visām pusēm sāk skanēt uzmundrinājumi šo slimību uztvert kā dāvanu un censties tikt vaļā no negatīvām domām, lai to uzvarētu. Viņa saka, mani izbrīnīja, ka tikpat kā neviens šo slimību neuztvēra ar bailēm un šausmām. Kopējā nostāja bija ļoti optimistiska. Visi slimību saredzēja kā iespēju. Bet tas nozīmē, ka tādām jūtām kā protests pret to, vai bailes no tās, vai riebums pret to, tam bija jāpasvēpjas zem pozitīvisma un optimisma kosmētikas. Rezultātā, ja slimība neatkāpjas, pats esi vainīgs, ka neesi bijis pietiekami pozitīvs, es par maz ticējis, par maz domājis labas domas.
Rakstniece saka, slimības dēļ es sastapos ar kādu ideoloģiju, par kuras eksistenci pat nenojautu. Tā ir dzīves nostāja, kas pieprasa noviegt realitāti un priecīgi menedžēt nelaimes un prasa katram pašam būt atbildīgam par savu likteni. Saslimi? Tātad tas tev ir vajadzīgs. Pazaudē darbu? Tātad tevi gaida jaunas iespējas. Barbara raksta, par šīs dzīves nostājas lomu iepriekšējās krīzes laikā, finanšu krīzes laikā. Cilvēkiem, kuri piepieši zaudēja darbu, mājas un pensiju noguldījumus, bija jādzird, ka šie zaudējumi ir dāvans un viņiem ir kā kvintīm, tam jātic, ka būs labāk un tad rezultāti neizspoviks, tikai jātic, ka beigās viss būs vēl labāk kā iepriekš. Labākais veids, kā kāds apklusināt, ir padarīt viņus atbildīgus par savām sāpēm. Manuprāt, šim vispārējam aizliegumam raudāt, vaimanāt, apšaubīt, būt īgnam, ir visai dziļas saknes. Tā sakņojas pirms Kristus ticībā, ka mūsu dzīves nelaimju cēloņi esam mēs paši. Vai nu esam aizvainojuši Dievu, vai kādas citas par mums augstākas varas. Mēs kaut ko esam nepareizi izdarījuši, un tāpēc tas ar mums notiek. Ciešanas ir grēka auga. Tas ir sots. Mēs ciešam, jo esam to pelnījuši. Ciešanas mūs padarīs labāks un beigās viss būs labi. Patiesībā tas ir tas pats vecais triks, kuru Dievs Jēzu atmaskoja ar Jēzus dzīvi, nāvi un augšām celšanos. Tikai šodien tas ir labāk iepakots un modernāk noformulēts. Bet mēs zinām, ka Jēzus nebija vainīgs savās ciešanās. Viņš nevarēja tās novērst, domājot labas domas. Jēzum nebija vajadzīgas ciešanas, lai viņš kļūtu par vēl labāku cilvēku. Zaudētā dzīve nedeva viņam jaunas iespējas. Jēzus necieta tāpēc, ka nebūtu dzīvojis kādā nesaskaņā ar sevi. Viņam problēmas neradās no tā, ka viņš būtu krājis sevi aizvainojumu un naidu pret apkārtējiem. Jēzus necieta tāpēc, ka bija nepietiekami ticīgs, garīgs, pamodināts vai nepietiekami līdzsverots. Augšām celšanās ir pierādījums, ka Jēzus nebija vainīgs. Dievs ir ar viņu. Un Jēzus ciešanu stāsts ir nevis kaut kas, ko dzirdot mēs aizbāžam ausis, bet gan tajā ik gadus ieklausamies, jo rūpīgi, un pieminam viņa nāvi. Nevis meklējam tajā kādus pozitīvus aspekts, bet mēs pieminam viņa nāvi. Un pieminēt nozīmē ļaut būt Jēzus nāvei, ciešanām, arī bēdām. Manuprāt, Jēzus mums atklāja, ka patiesībā pasaule ir tāda, kurā mums nav jābaidās izdarīt kaut ko nepareizu. Pasaule ir tāda, kurā mēs neesam par visu atbildīgu un nevaram visu kontrolēt. Un tāpēc mēs arī neesam atbildīgi par savām sāpēm un ciešanām. Jēzus tēvs nav kaut kas tāds, kuru mēs varam sadusmot ar savām domām vai plāniem, izsaucot uz sevi uguni. Kristīgā ticība ir veids, kā šo sarežģīto, komplicēto realitāti izdzīvot. Nevis kā pacelties tai pāri vai no tās noslēpties drošā vietā. Tāpēc eņģeļu un Jēzus jautājumus Marijai, kādēļ tu raudi, tas nav pārmetums, bet gan ielūgums. Tas ir svēts jautājums, un mums ir jāsadūšojas uz to atbildēt. Ik reiz, kad mūsu acīs sariesīsies asaras, pirms ātri tās nosvaukam, vai neviens tās nepamana, pajautāsim eņģeļu un Jēzus jautājumu sev. Kādēļ? Kādēļ es tagad raudu? Jo sāpēm ir nepieciešama telpa, kur tās pieņem un saprot. Tām ir vajadzīga telpa mūsu dzīvēs. Manuprāt, ja mēs izvairamies atbildēt uz šo Jēzus jautājumu, mums ir grūtāk īstenot katru mūsu pašu dzīves uzdevumus. Un varbūt arī visai pasaulē kļūt par taisnīgāku, labāku, drošāku, skaistāku un patiesāku vietu.
Jēzus ar šo jautājumu aicina mūs veidot telpas, kurās ir iespējams runāt par bēdīgo, sāpīgo, un kurās tu tāpēc netiec uzskatīts par vāju vai padavušos cilvēku. Telpas, kurās par bēdīgo ir tikpat normāli runāt kā par priecīgo. Runāt par visu, pat tiešām par visu, kas notiek mūsu sirdīs. Kāds teica, ka to iepriekšējo krīzi katrs pārdzīvoja pats par sevi. Taču šo mēs pārdzīvojam kopā, ka tā ir tā atšķirība. Un redziet, ja es uzdrošinos arī pasapņot, un nevajag pārstāt sapņot, un ja es uzdrošinos pasapņot par to, kas varētu būt mainījies pasaulē pēc kādiem gadiem, kas tad būtu tas labais, kas ar šo pasauli varētu notikt, tad lūk, es domāju par pasauli, kurā ir atrasti jauni ceļi un veidi, kā dzīvot ar sāpēm. Tā būtu pasauli, kura dziļāk izprastu un pieredzētu mīlestību, kura labāk sajustu citu sāpes un necenstos tās aizskaidrot prom vai apštempuvēt tās par dāvanu vai iespēju vai vainot tajās pašas cietējus. Tā būtu pasauli, kurā mēs būtu viens otram tuvāki, draudzīgāki, brāvīgāki, biedriskāki, solidārāki. Tas, protams, ir iespējams dažādos ceļos, kas šajā pasaulē var ienākt labs. Taču mana vīzija ir, ka tas varētu notikt tā, ka mēs mainām to, kā mēs apejamies ar sāpīgo savās un citu cilvēku dzīvēs. Kad mēs pārstājam distancēties no sāpēm un skatīties uz tām, kā skatāmies uz tām savos ekrānos, bet pilvaistu tās tuvāk, ļautu tām būt mazliet ilgāk. Un tad mēs pārsteidzošā kārtā atklātu, ka pilvaižot sev sāpes tuvāk, savējās un citu cilvēku sāpes, mēs atklājam kaut ko no mīlestības to, ko iepriekš nepazinām. Un mēs sāktu pilnīgi citādāk mīlēt. Jo redziet, kamēr tev vēl nekad nav sāpējis, kamēr vēl nekad nav sāpējis, tad ir viena mīlestība. Bet tad, kad ir bijušas sāpes, un sāpes, kuras nepāriet, mīlestība kļūst pavisam cita. Varbūt tieši sāpju klātbūtne vienu parastu mīlestību pārvērš Kristus mīlestībā. Varbūt tāpēc Kristus arī ir krustā sistais, mirušais un augšām celtais. Un tad tāda mīlestība, kur ir veidojušas sāpes, arī sāpes, tad tāda kļūst par to, kas apkvāj ciešanas un kļūst par zālēm visam, kas ir. Kas zina, kā pasauli varētu mainīties, ja mēs ļautu šādai mīlestībai atklāties mūsu vidū? Sāpju realitāti mēs mainīt nevaram, sāpes atņemt mēs nevaram, bet mēs varam radīt pasauli, kurā ir atļauts sacīt, ka man sāp, un ka to sadzird. Un pateikt šo, ka man sāp, nozīmē atvērt attiecībās jaunu dziļumu. Jā, dzīve tas nepadarīs nesāpīgāku, bet skaistāku, dziļāku, patiesāku gan. Bet ziniet, tā labā ziņa ir tā, ka tie nav tikai kāda nākotnes svapņa. Labā ziņa ir tā, ka šādu pasauli mēs jau visi ļoti labi pazīstam. Un esam katrs, gandrīz katrs piedzīvojuši nevienu reizi vien. Tieši šodien, mātes dienā, par to ir vērts atcerēties, ka vecāki saviem bērniem ir šāda telpa, kurā var bez bailēm sacīt, kādēļ tu raudi un kas tev sāp. Mēs esam visi izauguši no šādas telpas, no šādas pasaules, no šādas pieredzes, un mēs esam aicināti to radīt no jauna. Bet šoreiz ne tikai priekš saviem bērniem, bet priekš visiem Dieva bērniem šajā pasaulē, priekš visiem cilvēkiem. Un varbūt tas ir, kas mainīs pasauli. Varbūt tā arī ir baznīcas misija šim gadsimtam.
Vienkārši atbildēt uz Jēzus jautājumu. Kādēļ tu raudi? Atbildēt pašiem un ļaut runāt citiem. Ievaist istabā arī tumsu. Jo mēs esam gaismas bērni. Tāpēc mēs varam ļaut līdzās būt arī tumsai. Līdzās būt arī sāpīgajam, zaudētajam, neatrisināmajam. Atcerieties, ka Marija arī nāca pie Jēzus kapa, kad vēl bija tums. Mēs zinām no evaņģēlijiem, ka viņa pati pazina tumsu. Lūks evaņģēlijs vēstīja, ka Jēzus Mariju atbrīvoja no dēmoniem un ļaunajiem gariem. Viņa labi zināja, kas ir tumsa. Bet tieši viņa bija pirmā augšām celšanās vieciniece, apustuļu apustule. Tā bija viņa, kurai Jēzus pavēlēja sludināt augšām celšanos tiem puišiem, tiem Jēzus mācekļiem, kuri rīt agrumā vēl guvēja. Marija nebija ideāla. Viņa neatbild nekādiem standartiem, pēc kuriem tajā laikā kāds drīkstēja kaut ko sludināt vai būt par priesteri. Kāpēc Jēzus izvēlējās tieši viņu? Nu, tieši tāpēc. Jo viņa devās pie Jēzus, kad vēl bija tumsa. Nevis tad jau, kad viss bija gaišs un viss gudri, bet tumsā. Cilvēki, kas dzīvojuši ilgi tumsā, redz labāk par citiem. Varbūt arī tāpēc pie kapa atskrējušie puiši, Jēzus mācekļi kapā redzēja tikai drēbes, bet Marija redzēja eņģeļus. Tumsa mūs iemāca redzēt. Marija redzēja Dievu arī tumsā. Varbūt tikai tāda, kā Marija, var saskatīt augšām celto. Ievaist tumsu istabā. Ievaist bēdīgo, sāpīgo, zaudēto. Nevis likt zem akmeņa, bet ievaist istabā. Ļaut visam tapt izdziedinātam, izrunātam, izdziedātam. Atrast visam melodēju, toni, skaņu. Kā tādus pavasara strautus, pa kuriem trauca savijušais, sasnigušais, sablīvējušais. Jo ja to visu apsauks un kušinās, tad akmeņi brēks. Āmen.
Mīļie draugi, arī šajā brīdī mēs esam aicināti aizlūgt par cilvēkiem viņu grūtībās un dzīves sarežģījumos. Piebraukās likt tos, kurus mēs katrs nesam savā sirdīs, gribam uzticēt Dievam, bet arī jau īpaši tos, kas mums kā draudzē ir doti uzticēt, lai mēs par viņiem iestātos un par viņiem aizlūgt. Un tāpēc mēs šobrīd lūdzam un Dieva rokās liekam Vauru, Rudīti, Daci un Edgaru. Mēs lūdzam par Artu, Ingūnu, Terēzi, Ešvīju, Uģi, Svetvanu, Sanitu, Daci un Gustu. Mēs lūdzam par Tatjanu, Elizabeti, Olīviju, Ivitu, Inesi, Žani un Kristīni. Un mēs arī pieminam mūžībā sauktos, pieminot tos, kurus mēs katrs nesam savā sirdīs, bet jo īpaši mēs gribam šajā brīdī pieminēt mūžībā saukto Ināru. Un arī pieminēt Skaidrīti Baumani, kura Dieva mierā saukta šogad 3. Maijā. Un vai mūs stiprina šīs svētdienas lozunga vārds no 1. Samuela grāmatas, kur ir teikts, Dari, kā redzi, jo Dievs ir ar tevi. Šajā ticībā mēs arī stāvam. Dievs ir ar ikvienu cilvēku. Viņa bēdās, viņa grūtībās, viņa sarežģījumos. Un mēs gribam šos cilvēkus nest viņu priekšā. Draudz lūkšanu. Šajā svētdienā mēs piedzīvosim mazliet citādāk, kā ierasts. Kā ierast šajos svētbrīžos. Jo redziet, šodien ir dziedāšanas svētdiena, kantāte. Un tāpēc arī dziedāšanas svētdienā lūkšana tiks dziedāta. Šī būs lūkšana no vieldienu nakts. Mēs dzirdēsim vārdus, kurus gadiem ilgi vieldienu naktī esam dzirdējuši dziedam, pirms tiek iedegta gaisma. Sāk zvanīt zvani, skanēt ērģeles vildienu naktī. Šī būs lūkšana, kuru dzied vēl esot tumsā. Tāpat kā Marija Magdalēna, kura nāk pie Jēzus tumsā. Ja varbūt tā būs arī viņas lūkšana. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu visi tā kunga darbi, slavējiet to kungu debesīs. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, tā kunga eņģeļi, slavējiet to kungu, ūdeņi un visi, kas augšā pār debesīm. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, visi tā kunga spēki, slavējiet to kungu, saule un mēnes. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, debesu zvaigznes, slavējiet to kungu, visi, lietus un rasa. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu visi vēji, slavējiet to kungu augstums un sals. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, rasa un putenis,
Slavējiet to kungu naktis un dienas. Dziediet Dievā un teiksiet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu gaismā un tumsā. Slavējiet to kungu ledus un augstums. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu sniegs un salnā. Slavējiet to kungu zibeņi un mākoņi. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu zemē, slavējiet to kungu kalni un pakalni. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu visi zemes augļi, slavējiet to kungu avoti jūras un upes. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu jūras zīvis, slavējiet to kungu visi putni zem debes. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu visi zvēri un lopi, slavējiet to kungu cilvēku bērni. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu Izraēlu, slavējiet to kungu priesteri. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu kalpi, slavējiet to kungu taisno gari un dvēseles. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu svētī un sirds pazemīgie, slavējiet to kungu apustuļi, pravieši un mocekļi. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Lai slavējam Tēvu un Dēlu un Svēto Garu, lai dziedam Dievam un teicam viņu mūžīgi. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Bet tagad lūgsim Dievu, kā viņš pats mums ir to mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tagad un vienmēr. Āmen. Mīļie draugi, vēl pāris vārdi par to, kā ar šo nedēļu, ar nākošo nedēļu
mazliet pamainīsies mūsu draudzes dzīve. Kļūstot mazākiem ierobežojumiem pandēmijas dēļ, mēs ar šo nedēļu atsāksim mācītāju pieņemšanas klātienē draudzes centrā. Arī kancelēja darbosies. Mācītāju pieņemšanas būs otrdienās un trešdienās no 5 līdz 6:30 vakarā. Mēs arī domājam par to, kā tuvākajā laikā varētu turēt kādas dienas atvērtu baznīcu, kur cilvēki var ienākt, pasēdēt, aizlūgt, aizdegt svecītes. Dievkalpojumi gan pagaidām vēl neatsāksies, jo cilvēku skaits, kas drīkst atrasties vienlaikus dievkalpojumā, ir joprojām pārāk mazs, lai šie dievkalpojumi varētu notikt. Vismaz mūsu draudzē. Un tāpēc turpināsies jau ierasties svētbrīži, svētdienās. Bet, protams, pamazām mēs skatīsimies, kā kaut ko varam mainīt, kā kaut ko varam darīt vairāk. Varbūt iesāksies kādas draudzes darba citas aktivitātes šajā laikā, kur var pulcēties cilvēki mazākā lokā. Tā kā skatieties, lasiet, skatieties mūsu mājaslapā, e-past, vēstulēs, skatieties, kā tas viss mainās, un kaut kad jau mēs ar jums visiem tiksimies. Koris jau mēģina dziesmas priekštā dievkalpojumu, kas kaut kad notiks pirmā, kad šie laiki beigsies. Mēs skatāmies uz priekšu. Mēs gatavojamies tam, ka reiz mēs atkal varēsim būt šeit, visi kopā mūsu baznīcā. Lai jums šī ir laba svētdiena, un lai šajā nedēļā jums patiešām Dieva svētība jūs pavada. Āmen.
tiešām skaists ir mans mantojums. Tas Kungs ir mana manta un mans kauns, tiešām skaists ir mans mantojums. Tu pie tiešām skaists ir mans mans.